Čau! Es esmu Kitija Paula Melnbārna un šobrīd studēju 3. kursā programmā Biotehnoloģija un bioinženierija. Zinātne, daba, inovācijas un uzņēmējdarbība. Tā četros vārdos varētu rakstot šo studiju programmu. Mūsdienās bieži vien jauna inovācija pamatā ir tieši dabas resursu ilgtspējīga un efektīva izmantošana. Līdz ar to arī Rīgas Tehniskā universitāte sadarbībā ar Latvijas universitāti ir radījusi programmu, kas tev parādīs, cik patiesībā plašas iespējas sniedz daba unikāla tehnoloģija izstrādē. Studiju programmas laikā iepazīsies arī ar visdažādākajiem organismiem, dabas resursiem un tehnoloģijām. Apgūsi tādas tēmas kā biomolekulas un šūnas, mikroorganismu fizioloģija un to darbības mehānismus, kā arī detalizēti varēs darboties gēnu inženierijas lauciņā. Tāpat arī apskatīsi matemātisko modelēšanu, datu analīzi un programmēšanas pamatus. Neizpaliks arī uzņēmējdarbības kursi un programmas laikā spēs radīt arī pats savu bioreaktoru prototipu. Paralēli studijām noteikti varēs darboties arī kādā no zinātniskajām laboratorijām, kādu esošo ekspertu pavadībā. Piedāvājumu klāsts darba vidē pēc absolvēšanas ir ļoti plašs. Varēs specializēties pārtikas rūpniecībā un biotehnoloģijā, biomateriālu izstrādē, DNS sekvencēšanā, kā arī medicīniskajā biotehnoloģijā un daudz kur citur. Sekretās zināšanas palīdzēs radīt risinājumus esošām globālām problēmām, piemēram, klimata pārmaiņām. Un galu galā, kas zina, varbūt beigās radīs pats savu vienredža jaunuzņēmumu. Nāc studēt biotehnoloģiju un bioinženieriju un palīdz pasaulē pārvarēt klimata pārmaiņu krīzi. Radi risinājumus un inovācijas studējot šeit!